Re, viss ēters ir te! Rosīgs un prieka pilns aktieris mūs sagaida savās Rīgas mājās. Nerimstošās enerģijas noslēpums esot prieks un smiekli, un jo vairāk to būs, jo ilgāka arī dzīve. Kaut kur nesen vai televīzijā vai internetā bija tāda tēze, ja, ka ne dienu bez iesmiešanās. Ja. Nu, kad it kā, nu, kad tas arī organismam it kā ir vajadzīgs jau, jau tāda nu, pozitīva nu, reakcija uz kaut ko, ja, kas tev izsauc smieklis. Ja. Nu, tev uzlabo gan asins riti, ja, gan domāšana, gan to. Nu, nu, nevar jau zināt, cik tas ir taisnība. Ja, bet, nu, ja mēs vēl ar vienu manos 75 gados varam ar tevi komunicēt, ja, nu, tad tas laikam ir rādītājs, kad un es esmu smējies diezgan daudz savā dzīvē. Lai gan Latvijas Nacionālajā teātrī aktieris nu sastopams retāk, liela daļa viņa ikdienas joprojām ir saistīta ar teātra mākslu. Pat labam nospēlējam divas izrādes VEFā, VEF kultūras pilī. Kaupēns mans mīļais, ja, kas manuprāt ir ļoti, ļoti izdevies darbs, ja, un ko es ieteiktu visiem latviešiem apskatīties. Ja. Un tas, zināmā mērā, arī sasaucās ar šī brīža situāciju, ja, ka viens cilvēks ir iedomājies, ka viņš ir pārcilvēks ja, un ka viņš var atļauties visu. Ja. Tāpat aktieris jau 10 gadus strādā ar amatierteātra kolektīvu Carnikavā, palīdz apgūt skatuves prasmes arī sieviešu cietumā ieslodzītajām, kā arī ierunā neredzīgajiem paredzētās audiogrāmatas. Taču pat laban aktiera prātu gan nodarbina ne tikai domas par daudzajiem projektiem, bet arī par to, kas notiek Ukrainā. Es domāju, ka Ukraiņi ir šokā par to, ka mēs uz laiku tā bijām tā kā brāļi tauti. Ja, pēkšņi jums kaut ko no mums vajag, mēs jums neko slikti izdarījuši neesam. Jūs brūkat virsū, nogaliniet bērnus, ja, spridziniet dievnamus. Ja, nu, nu, tas tā ir kaut kāds ārprāts. Un es domāju, tieši tas pats notiek arī Krievijā. Ja, nu, vismaz tai daļai, kurai ir pieejama patiesā informācija. Ja, kad, nu, viņiem arī noteikti ir totāls apjukums. Ja. Kas īsti notiek, ja, kāpēc mūsu cars ja, ir pēkšņi sagājis sviestā, ko viņš grib? Pārdomu un darbu pilnajā laikā jubilejas svinības izpalika, taču tās visticamāk viņš kopā ar citiem teātra kolēģiem un draugiem svinēs tad, kad kļūs siltāks. Lai cik tas dīvaini nebūtu, horoskopā ir rakstīts, ka piemērotākā profesija ja, zivīm ir, nu, pirmais ir, aktor. Nu, nu, vienkārši liekas neticami. Ja, un vienu brīdi mūsu ģērbtuvē, kur mēs kādreiz bijām 13 cilvēki, 7 bija zivs. Ja domājies, nu, tas nu, nu, te liekas, nu, nu, kā var būt? Tāds, tā nevar būt tikai sagadīšanās. Nu, acīm redzot, kaut kas tur tais zvaigznēs ir. Jā. Ieva Strazdiņa, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.